Un no vienas puses šis te pārmaiņas, teiksim, gan Rietumos, gan Padomju Savienībā, nu, viņas ir gaidītas un viņas viņām skatās visu pozitīvi, bet tajā pašā laikā šis te pārmaiņu apjoms ir tik milzīgs, ka tie, nu, gan, teiksim, vienkāršie Padomju Savienības Eiropas un ASV iedzīvotāji, bet jo īpaši lēmumu pieņēmēji, viņi saskarās ar šo te neskaidrības un nedrošības faktoru. Labdien! Esiet sveicināti redzījumā Brīvības bulvārs. Pirms 31 gadu notika Augusta puča, kā rezultātā sabruka PSRS. Padomju Savienības beigas un sekas ir viens no tematiem, kam pasaules mediji pēdējā gada laikā pievērsušies samērā bieži, mēģinot saprast Krieviju, Ukrainu un bijušo PSRS teritoriju. Redzījumā Brīvības bulvārs studijā vēsturniece Una Bergman, kur ieguvis doktora grādu vēsturē Parīzes politisko studiju institūtā, bijusi mācības spēks Londonas ekonomikas augstskolā un šobrīd Helsinku universitātē ir pētniece un pasniedzēja Baltijas vēstures studijās. Labdien! Labdien! Šobrīd publicēšanai Oksfords universitātes izdevniecībā tiek sagatavota jūsu pirmā grāmata, kuras nosaukums tā burtiski tulkojot ir neskaidrības politika ASV un Baltijas valstis sabrūkot PSRS. Kas īsti ir tā neskaidrības politika, par kas ir tas jūsu pētniecības vai interešu objekts, kāpēc? Nu, tas grāmatas nosaukums, viņš, nu jā, tur teiksim par to tulkojumu angliski, tas būtu uncertainty, un tad par to latviešu valodas tulkojumu es joprojām domāju, vai tā ir neskaidrības politika, vai tā ir nedrošības politika, un tas nosaukums principā viņš ir Amerikas Savienotās valstis, Baltijas jautājums un Padomju Savienības sabrukums. Un tā ir grāmata, nu, kuras, kā mēs nosaukumā redzam, svarīgi šis ir neskaidrības nedrošības faktors, Un tā ir grāmata principā par to, kā tādos brīžos, kad būtiski mainās no vienas puses tādas lielvaras kā Padomju Savienības iekšpolitiskās struktūras reformu rezultātā, un no otras puses ir iespēja, un to jūt ASV, un to jūt Eiropas valstis, ir iespēja mainīt nu, starptautisko attiecību sistēmu Eiropā un iespējams pat pasaulē. Un no vienas puses šis te pārmaiņas, teiksim, gan Rietumos, gan Padomju Savienībā, nu, viņas ir gaidītas un viņas viņām skatās visu pozitīvi, bet tajā pašā laikā šis te pārmaiņu apjoms ir tik milzīgs, ka tie, nu, gan, teiksim, vienkāršie Padomju Savienības Eiropas un ASV iedzīvotāji, bet jo īpaši lēmumu pieņēmēji, viņi saskarās ar šo te neskaidrības un nedrošības faktoru, Jo tās zināšanas, kas viņiem ir bijušas par to, kas ir Padomju Savienība, kā viņi darbojās, ko no viņas var sagaidīt, vai arī tas, ko, teiksim, zina Padomju Savienības līderi par to, kas ir viņu valsts, kā viņi darbojās, pēc kādas schēmas, ko mēs varam gaidīt, teiksim, no periferijas, tā no Baltijas valstīm, viss šīs iepriekšējās zināšanas, nu, viņas vairs tā īsti nav izmantojams. Un, nu, tad, jā, lēmumu pieņēmē viņi saskarās ar šo te, nu, neparedzamības, nedrošības faktoru. Un tā ir grāmata par to, kā šī te nedrošība viņa ierobežo šo te lielvaru vadībā esošo lēmumu pieņēmēju rīcības spēju. Bet savukārt viņa dod tādiem, nu kā mēs sakam, aktoriem. Mazajiem spēlētājiem. Jā, tieši tā. Mazajiem spēlētājiem, kā Baltijas valstu neatkarības kustības, kā Baltijas valstu valdības jau pēc 90. Gadu vēlēšanām. Kurš šajā te starptautisko attiecību sistēmā, no vienas puses un otras puses Padomju Savienības šitajā iekšējās varas struktūrās, viņi tiek uzskatīti par margināliem spēlētājiem, par tiem, kas atrodas šo te varas struktūru pašā apakšā. Un tagad šīs te lielās varas struktūras mainās šo te lielo pārmaiņu rezultātē. Viņiem ir iespēja, un viņi to izmanto, un viņi tiecās iegūt savu vietu šajās te starptautiskajās sarunās par to, kāda tad būs jauna Eiropas kārtība. Atradās tās idejas pusē, kas teica, ka PSRS ir jāsaglabā. Uh-huh.
Un es savulaik intervēju bijušo ASV valsts sekretāru Henriju Kisindžeru, kurš teica, ka Latvijai par Baltijas valstu nu, neatkarību varbūt pateicīgas ASV. Jūs pirms kādu laiku pētījāt arī ASV administrācijas arhīvus PSRS kontekstā un tieši tā pārmaiņu periodu kontekstā. Vai tad Kisindžeram ir taisnība? Nu, Kisindžeram līdz galam nav taisnība. Viņam reizē ir un nav taisnība, bet, teiksim, tas arguments, nu jā, lielā, teiksim, jā, tas ļoti sarežģīts jautājums, es mēģināšu viņu tā kā izstāstīt to tādā vienkāršākā veidā. Nu, principā, ja jautājums ir, vai ASV izdarīja Baltijas valsts labā tik daudz, kā mēs Baltijas valsts iedzīvotāji būtu gribējuši, atbildi ir nē. Jo ASV, principā, tajā laikā bija šita neskaidrība. Kas notiks ar Padomju Savienību, kādas būs sekas. Tam, ja, teiksim, Baltijas valsts kļūst neatkarīgas, tam, ja cits Padomju Republikas, skatoties uz Baltijas valsts piemēru, arī gribētu kļūt neatkarīgas. Un tām nedrošībai un šaubām, nu, viņām bija nopietnas pamats, jo, teiksim, tas, ka varētu sakot milzīgi, teiksim, spēka pielietošana Baltijas valstīs no Padomju Savienības puses, tāda iespēja pastāvēja. Tas, ka sāktos liela mēroga, teiksim, nemieri visā Padomju Savienībā, pilsoņu karš, kas notikt ar atomieročiem, būtu mazīgi ekonomiskā krīze. Domino efekts jau sākās pēc tam Baltijas. Nu, tieši tā, nu, un teiksim, visi šie tie argumenti, viņi nav tādi, nu, kā saka, tikai amerikāņu pārspīlējumi. Un galvenais jautājums bija par to, kas notiks ar Mihailu Gorbačovu, jo kāpēc Mihails Gorbačovs bija svarīgs? Viņš bija svarīgs tāpēc, ka ar viņu sadarbojoties, ASV bija iespēja mainīt šo te nu, starptautisko attiecību sistēmu Eiropā, Eiropas kārtību starptautisko. Un tādā perspektīvā, protams, ka šīs te, nu, varētu šķist, ka šīs te Padomju Savienības intereses, vai it īpaši, kā lai saka, tādas potenciāli demokrātiskas Padomju Savienības intereses bija svarīgākas, teiksim, viņam būtu vajadzējis būt svarīgākām par Baltijas valstu jautājumu. Tenī pat laikā, un tā ir tā liela atšķirības ar Baltijas valstīm un teiksim, pārējām Padomju Savienības republikām, bija šī te neatzīšanas politika. 1940. Gadā, kad Padomju Savienība okupēja un pēc tam nelegāli pievienoja Baltijas valstis Padomju Savienībai, ASV un pēc tam arī lielākā daļa Eiropas valstu neatzina šo te pievienošanu kā likumīgu. Un tā bija diplomātiska tradīcija un tā bija daļa no ASV politikas attiecībā uz Padomju Savienību visu augstākā kara periodu. Un lūk, tad nu, pienāk šis brīdis, 89. 90. Gads, kad kā tiepat nebija ASV diplomāti, bet es atradu tādu ļoti interesantu telegramu no Spānijas ārlietu ministrijas Madridē, tā laika Eiropas kopienas dalību valsts ārlietu ministrijām, kurā Spāņi raksta par to, ka ir pienācis šis te ļoti saržģītais brīdis, kad ir vai nu jāatbalsta Baltijas valsts neatkarības kustības, tādējādi riskējot destabilizēt Mihailu Gorbačovu un sagādāt viņam vēl lielākas grūtības šajā te Padomju Savienības reformēšanā, vai arī tad, nu, novērsties no šīm te Baltijas valsts neatkarības kustībām, bet tad atteikties no tā neatzīšanas principa, kas tik ilgus gadus tā kā ir vadījis to Rietumeiropas un ASV politika attiecībā pret Baltijas valstīm. Un tā neatzīšanas politika līdz ar to, nu, viņa kļuva par tādu, kā lai saka, tādu sasaistes elementu starp ASV un Baltijas valstīm. Un tad, protams, lomu spēlēja arī tas, ka ASV kongress un Baltijas diaspora, kas patiešām izdarīja lielu darbu tajā laikā, viņi gan kongress, gan Baltijas diaspora uzstājas to, ka Baltijam namam, nu, ASV principā prezidentūrai, viņiem ir nu, tad jāiet līdz galam šajā te loģikā attiecībā uz Baltijas valstīm, ja jau mēs neatzinām. Ja jau šī te pievienošana bija nelikumīga, tad Baltijas valsts nav PSRS daļa un mums ir attiecīgi jārīkojās. Nu, un tad Baltais nams principā centās darīt divas lietas vienlaicīgi. Atbalstīt Baltijas valsts neatkarību un tajā pašā laikā atbalstīt Mihailu Gorbačovu. Tas ir relevanti vai ir atļauts domāt vēsturē par nu, vēstures variantiem, ka vēsture varēja aiziet tajā brīdī arī pavisam citā virzienā. Jā, nu, mēs kā vēsturnieki, mums ir grūti pateikt, kas tad būtu noticis, bet, jā. Nu, principā tas, teiksim, šis ir tāds brītis, kad, nu, kaut kādā mērā
izšķirās ļoti daudz, kas ne tikai priekš Baltijas valstīm, bet ja mēs tagad salīdzinām to situāciju vēsturisko rietumi attiecībās pret Baltijas valstīm un rietumi šobrīd attiecībās attieksmē pret Ukrainu. Vai tur ir zināmas līdzības secinājumi, gan tas, kā tiek veidota politika, cik lielā mērā tur arī šajā lēmuma pieņemšanā mēs varam redzēt to pašu, par ko jūs rakstat šo nedrošību vai neskaidrību vai... Man ir grūti, kā lai sakam, man ir grūti salīdzināt attieksmi pret Ukrainu šobrīd un attieksmi pret Baltijas valstīm tolaik, jo tās situācijas tomēr atšķirās ļoti tādā mērā, ka Ukraina notiek karš. Un Ukraina ir, nu arī Baltijas valstī, laikā, principā juridiski tik uzskatīts par neatkarīgām valstīm, kuras ir okupējusi, padomju, var... Bet, nu, ir grūti salīdzināt divas tādas situācijas, kas tomēr ir atšķirīgas. Ko mēs varam darīt, tas ir interesanti, ir salīdzināt Ukrainas situāciju tajā laikā 91. Gadā un Baltijas valsts situāciju. Ir tad brīnišķīga grāmata, ko es rakstīju Ukraiņu vēsturnieks Serhijs Plohijs, kas saucās Pēdējā impērija. Un viņš dara to, ko, nu, es teiksim, raksts par Padomju Savienības sabrukumu, ASV Padomju attiecībām un Baltijas valsts jautājumu. Visā šajās te notikumos. Un viņš ir uzrakstījis līdzīgu grāmatu, rakstot par to Ukrainas faktoru Padomju Savienības sabrukumā. Un viņš ir tas, kurš raksta, ka nu, bija tāda interesanta situācija, ka tas, ko Rietumi, bet arī Gorbačevs uzskatīja par pieņemamu Baltijā, tas netika uzskatīts par pieņemamu Ukrainā. Teiksim, 90, sākot jau no pat 89. Gada, gan Padomju Savienībā, ne Gorbačevs pats, bet, teiksim, viņi tie liberālie padomnieki, taip, un tādā pat tā laikā arī ASV, un arī pamazām Rietumu Eiropā rodās šī ideja, ka nu, varbūt Baltijas valstis varētu kļūt neatkarīgas un pārējās Padomju Savienība, gan nu tad paliktu kopā un turpinātu meklēt kaut kādu kopā esības formu, kaut kādu reformētu federāciju. Un... Tās ir, teiksim, arī tas skats, kas Jeļcinam ir. Viņš ir 24. augustā 91. Gadā gatavs atzīt Baltijas valsts neatkarību, bet viņš nav gatavs atzīt Ukrainas neatkarību. Un kāpēc tas tā ir? Kāpēc ir šī atšķirība? Viņa, nu, no vienas puses, viņa, nu, tie ir geogrāfiski, Ukraina ir daudz lielāka, resursiem bagātāka zeme, bet tad arī šī, tā kā lai sakam, nu, tāda imperiālā iztēle, tā kolektīvā priekšstata Padomju Savienībā par to, kas ir Ukraina un kas ir Baltijas valsts. Un ir šis te narratīvs par Baltijas valstīm kā tām, nu, rietumnieciskajām, eiropeiskajām, nu, kaut kādā mērā citādākajām, arī varbūt mazākām un nesvarīgākām. Bet šī te Baltijas valsts citādība, un viņi ir elements šajā te, nu, kā lai saka, imperiālajā domāšanā. Kamēr Ukraina šajā te imperiālā narratīvā ir neatņemama imperijas daļa un tā tālāk un tā joprojām. Un savukārt rietumos neatzīšanas politika spēlē ļoti nopietnu lomu. Tas 91. Gada pavasarī, Brents Cockcrofts, kurš ir ASV drošības ASV prezidenta drošības padomnieks, viņš raksta Džordžam Bušam ziņojumu, kurā viņš saka, nu agrāk vai vēlāk mums būs jāpasaka, ka mēs atzinām Padomju Savienību 32. Gadā un ka tādās robežās mēs arī vēlamies, lai Padomju Savienība turpina eksistēt. Tas principā nozīmē Baltijas valsts, kurš pievienoja 40. Gadā, viņu neatkarību mēs atbalstam, bet nu pārējai Padomju Savienībai būtu labi, ja viņi mēs neatbalstam pārējās Padomju Savienības sadalīšanos. Un tad, piemēram, kad Jims Bakers, kas bija valsts sekretārs tie laikām, kad viņš ļoti līdzīgi doma arī teica televīzijā, tad pēc tam Baltijas nams saņēma ļoti daudz niknas vēstules no Ukraiņa diasporas ASV, sakot, ka, bet nu, kāpēc tā Baltijas valsts, kāpēc viņu cīņa par neatkarību ir leģitīmāka nekā mūsējā? Nu, ir dažādas versijas, bet viena no versijām arī ir, ka galvenais cēlons notiekošajam Ukrainā ir meklējams tieši tajā 1990. Gadā, kas ir jūsu pētījuma periods. Kā jums šķiet? Nu, vai PSRS sabrukums turpinās, varētu arī pārfrazēt to jautājumu? Nu, kā lai saka, jā, kaut kādā ziņā mēs varam uz to, nu, tur ir, teiksim, jā, mūsdienās ir ļoti, tā kā, daudz un dažādi gan mēdījos, gan teiksim, lēmumu pieņēmē, viņi, tā kā, cenšās, nu, skatīties tajā periodā, kas ir 90. 91. Gads, un arī tas laiks pēc tam, nu, kā tad notika, teiksim, kā tika menedžēts šī te pāreja no attiecībām ar Padomju Savienību uz attiecībām ar Krievijas federāciju.
un, teiksim, ilgu laiku ir bijis arguments un joprojām eksistē nu, rietumu historiografijā, literatūrā, arī medijos, par to, ka šīs te padomju savienības brūkošās padomju savienības intereses un Krievijas federācijas intereses netika ņemtas pietiekoši vērā. Un tad tas arguments būtu, nu, ka Krievija jutās aizvainota, jo viņas tas, nu, iepriekšējais lielvaras status netika vairāk ņemts vērām. Un tā tālāk un tā joprojām. Bet tas, nu, šis arguments, kā es saku, viņš balstās tādā, nu, kaut kādā ziņā arī rietumu pašpārliecinātībā un arogancē. No šīs perspektīvas principā izriet, ka ASV vai rietumu valsts ir spējīgas ietekmēt ļoti lielā mērā procesu Krievijā. Un šis arguments rietumu neizdarīja pietiekoši un tāpēc Krievija nekļūva pietiekoši demokrātiski. Nu, tas kaut kādā ziņā, jā, tāds vainas narratīvs un pašapsūdzību narratīvs rietumos, bet tiepšā laikā viņš tā kā tiek pieņemts, ka rietumu spēkos vai ASV spēkos ir ietekmēt ļoti būtiskus dzīļus vēsturiskus politiskos procesus tādā milzīgā valstī, kā sākumā Padomju Savienību, un pēc tam Krievijas federācija. Nu, es īsti neesmu pārliecināts, ka tas tā ir. Jūs, kad nonācāt un pētījāt Teksasā Buša seniora vārdā nosauktajos arhīvos šo te Baltijas valstu neatkarības perioda dokumentus, kas bija tas pārsteidzošākais priekš jums, jūs pašas, jo pēdējā gada laikā tieši arī Krievijas kontekstā un ne tikai parādījās daudz jaunu dokumentu, gan saistībā ar Helmutu Kolu un Baltijas valstu neatkarību Špīgels publicēja gada sākumā vairākus jaunus dokumentus, kas nu, lika interpretēt, vai un kāda varēja būt varianta Baltijas valsts neatkarībai. Kas bija tas pārsteidzošais, ko jūs ieraudzījāt tur? Bija ļoti daudz, nu, visi tā pieredze bija ļoti interesanti. Tur bija ļoti daudz lietas, kas man pārsteidz, un tie pārsteigumi pasarā, nu, viņi bija, kā lai saka, interesanti un pozitīvi tādā ziņā, ka tā uzmanība, kas tika pievērsta Baltijas valstīm, bija daudz lielāka, nekā es to biju gaidījusi. Tieksim, tā, kad es sāku doktorantūrā pie tā visu strādāt, es nebiju pārliecināta, cik liela, nu, bija tā, cik liela lomu tādā ikdienas iekšējā administratīvā sarakstē Buša administrācijā tas Baltijas valsts jautājums aizņēma. Bet sākot, nu, jo īpaši, ko, no, ja no 89. Gada, bet jo īpaši no 90. Gada, kad Lietuva pasludina neatkarību, tas ir ļoti būtisks jautājums. Nu, lielā mērā arī tāpēc, ka ir baila, ka tās Baltijas valsts neatkarības jautājums ietekmēs un sarežģīs Vācijas apvienošanās sarunas. Un, jautājums, nu, ko darīt, kā tikt ar to galā? Un tas ir ļoti interesanti, cik bieži šis jautājums tika pārunāts. Un, principā, gandrīz katrā reizē, kad tikās prezidenti, ne katrā telefona sarunā, bet katrā lielajā samitā tika pieminēts Baltijas valsts. Un, tad, teiksim, 90. Gada pavasarī katra reize, kad tiekās arī ārlietu ministri, tad Beikar un Ševeri Nadzir šīs nebeidzamās stundām garās sarunas par to Baltijas situāciju. Bet tāds dokuments, kas man likās, nu, kas bija tāds interesants pārsteigums, bija tur tas, nu, mazliet kontekstam 90. Gadā, kad Lietuva ir pasludinājusi neatkarību, tad Padomju Savienība ievieš ekonomisko blokādu pret Lietuvu. Un ASV un Baltais nams aizvien vairāk sāk domāt par to, ka kaut kas ir jādara, jo nu ir bāk, ka šī situācija eskalēsies, un tad būs sekas šeit Vācijas apvienošanai un tā tālāk un tā joprojām. Un viena no iespējām tajā laikā bija notika sarunas par jaunu tirdzniecības līgumu starp Padomju Savienību un ASV. Un 90. Gada māja beigās, jūnija sākumā, ir samits Vašingtonā, kur tiekās Bušs un Gorbačovs. Un Bušs, nu, principā ASV pirms tam liek ļoti skaidri manīt, un Bušs uzrakst vēstuli Gorbačovam, ka ja netiks atcelt šī ekonomiskā blokāda pret Lietuvu, ja netiks uzsākt sarunas ar Baltijas valstīm par neatkarību, tad viņi, nu, ASV neparakstīs šo tirdzniecības līgumu. Bet Gorbačovs, nu, kaut kādu iemeslu pēc to neņem tā īsti nopietni, un viņš ierodas Vašingtonā pilnā pārliecībā, ka līgums tiks parakstīts. Un tad, kad viņš saprot, ka Bušs netaisās to līgumu parakstīt, tad seko tāda ļoti emocionāla saruna, kurai tas transkripts ir atrodams bibliotēkā, un Bušs cenšās skaidrot, ka, nu, kongress nekad neratificēs šo līgumu, kamēr tā situācija Baltijā būs tāda, kāda viņa ir. Un Gorbačovs ir ļoti aizvainots, viņš saka, nu, jūs esat izvēlējies Baltijas valsts manā vietā, nu, tad tāds, lai paliek, tad tā vairs nav mana problēma. Un tad tas, kas notiek pēc tam, kaut kādu pāris stundu laikā pēc šīs sarunas,
Bušs principā izmaina, un turpēc es arī runāju grāmatā par tiem pēdējā brīža lēmumiem, viņš principā pārdomā, un tas līgums tiek parakstīts. Bet nu, viņš piekodina Gorbačovam, ka kongress tāpat tās neratificēs to līgumu, kamēr vien nebūs atrisināts tas jautājums ar Baltijas valstīm. Bet kas bija principā tāds nu, neiespējams uzdevums atbalstīt abus vienlaicīgi, jo jūs arī rakstījāt, ka ja mēs skatāmies uz Gorbačova rīcību attiecībā uz Ameriku, ka bieži vien lēmuma pieņemšanā dominēja nedrošība, improvizācija un pēdējā mirkļa lēmuma. Es varētu domāt, nu, ka perestroika, pārbūve, visi procesi, kas ir saistīti ar PSRS sabrukumu, ka tas bija kaut kāds tāds liels notikums, pagrieziena punkts, bet patiesībā to visu noteica nejaušības faktori, jo nu, improvizācija pēdējā mirkļa lēmumi tie ir tādi. Nu, tas, man likās, es to rakstīju attiecībā, teiksim, ja mēs paskatāmies, kā tad veidojas tā ASV politika attiecībā uz Baltijas valstīm, cenšoties balansēt starp no vienas puses Baltijas interesēm, no otras puses Gorbačova interesēm. Un tā rezultātā, teiksim, tā politika pret Baltijas valstīm, mēs neredzam tādu lielo stratēģiju, mēs redzam šos te mēģinājumus darīt šīs divas lietas vienlaicīgi, un arī, teiksim, tādu, nu, kā lai saka, vilcināšanos un lēmumus, jā, kas tiek pieņemti pēdējā brīdī, lēmumus, kas tiek pieņemti, tāpēc, ka kongress uzstāj, vai arī, nu, Baltijas nams parēdz, ka kongress taisīs lielu trats par, tur, teiksim, kaut kādiem jautājumiem saistībā ar Baltijas valstīm. Bet visā šajā neskaidrībā un šajā, te, kā lai saka, jā, tādā, nu, vilcināšanās politikā, mēs redzam vienu ļoti, ļoti skaidru elementu, kas Baltijas valstīm bija būtisks. ASV katrā reizē, kad bija, nu, gandrīz katrā reizē, kad bija tikšanās starp ASV pārstāvjiem un Padomju Savienības pārstāvjiem, un jaruna bija par Baltijas valstīm, un tādas sarunas bija ļoti daudz, tika uzsvērts un tika lūgts, lai Baltijas valstīs netiktu izmantotas spēks. Lai netiktu pielietotas spēks attiecībā, teiksim, pret, nu, neatkarības kustībām. Nu, bet Gorbačovs to neklausīja, un Lietuvā. Nu, un arī Latvijā, jā. Latvijā pēc tam sātiecīgas. Jā, bet tanī brīdī, kad tas notika, un tas ir tāds īpatnais brīdis Gorbačova karjerā, kurš, nu, histogrāfijā ir pazīstams, kā viņš tie saukts par Gorbačova pagriezienu pa labi. Sākot no 90. Gada novembra līdz 91. Gada, nu, apmēram martam, mēs redzam, ka Mihails Gorbačovs, viņš attālinās no tiem saviem liberālajiem padomniekiem, kā, teiksim, tur Jakoļevs, Černājevs, viņš nomaina, teiksim, tādu, nu, Bakātinu, kas bija salīdzinoši arī tāds liberāli domājošs padomi politiķis pret Pugo iekšot ministra amatā, un viņš principā, nu jā, viņš pietuvinās šiem te konservatīviem spēkiem, Jazovam, Pugo un tam konservatīviem spārnam komunistiskajā partijā, un tas ir tas brīdis, kad viņš arī nu, principā, nu, turpējām ir ļoti liels debats par to, cik lielā mērā viņš piedalījās lēmumu pieņemšanā attiecībā uz to, kas notiks Baltijas valstīs, nu, spēka pielietošana vispirms Lietuvā. Un principā tātad, kā, nu, lai saka, organizēt destabilizācijas kampaņu Baltijas valstīs. Cik lielā mērā viņš iesaistījās tajā plānošanā, bet, nu, protams, dokumentāli to šobrīd pierādīt nevar, bet viņš noteikti zināja, kas tiek plānots. Viņš varbūt nu, negribēja tā aktīvi iesaistīties, bet zināja, kas tiek plānots, un nu, varbūt tā kā nogaidīja par to, ka vai tad izdosies vai neizdosies ar tiem konservatīviem spēkiem, principā spēku pielietojot, nu, apturēt šo Baltijas valstu kustības neatkarību. Bet šajā brīdī ļoti būtiski ir tā starptautiskā reakcija. Būtiska reakcija starptautiskajā arēnā, un būtiska reakcija arī pašā Padomju Savienībā. Jo, nu, tam spēka pielietošanai tiem notikumiem 13. Janvārī Viļņā, tam seko, nu, patiešām no būtiski sašutuma vilnis gan Padomju Savienībā. Viņš nāk principā no Gorbačova paša liberālajiem padomniekiem. Viņš nāk no tiem cilvēkiem un tiem spēkiem, kas pulcēs ar Borisu Jeļcinu, tā sauktiem Krievu demokrātiem. Bet arī no vienkāršiem iedzīvotājiem ir milzīgi protesti Maskavā, Sanpēterburgā, citās Padomju Savienības pilsētās. Un tajā pašā laikā ir patiešām arī, nu, ļoti tā, nu, kā sakam, salīdzinoši asi nosodījums, kas nāk no tā kā starptautiskās puses. Un Gorbačovam ir būtiski šis te viņa tēls starptautiskajā arēnā,
Tas ir būtisks vairāk iemeslu dēļ, gan tāpēc, ka ir vajadzīga ekonomiskā palīdzība, bet gan arī tāpēc, ka viņu principā interesē, nu viņi tā kā saka, viņa mantojums, ko viņš atstās, viņa interesē sadarbība ar Rietumu valstīm. Un principā notiek tas, ko viņš nav gaidījis. Viņš nav gaidījis, ka šis te Baltijas valsts jautājums būs tik būtisks Rietumiem. Īpašās, teiksim, reaģē tādas valsts kā Polija, Zviedrija, Dānija, Islanda, bet arī ASV. Un arī beigu beigās Francija un Vācija, kur sākotnēji cenšas mazliet nogaidīt un skatīties, kas notiks. Un tas iemesls, kāpēc tas tā notiek, kāpēc šis reakcijas notikumiem Baltijā ir tik asa. Tas galvenais iemesls ir tas, ka Baltijas valsts, ka, nu, viņš principā tā simboliski tiek sasaistīts ar šo te perestroikas pārmaiņu procesu. Un ir tā sajūta gan Padomju Savienībā, gan Rietumos, ka tagad, kad ir pielietots spēks, ir pārkāpts viens no šiem te perestroikas galvenajiem principiem, nepielietot spēku, ne starptautiskajās attiecībās, ne iekšpolitikā, ja tas tagad ir noticis, un tas ir noticis Baltijā, tad, nu, iespējams, perestroika ir beigusies. Un Padomju Savienība atgriežas kaut kādā iepriekšējā stāvoklī, un Gorbačovs, nu, ir tagad pievienojies šiem te konservatīviem spēkiem. Lietuviešu zinātnieki bija pētījuši iedzīvotāju drošības izjūtu tādā interesantā aspektā, mēģinot noskaidrot no vēsturiskās atmiņas ietekmi uz militārajiem draudiem. Tas ir pietiekami būtiski no tāda, nu, sociālās atmiņas viedokļa zināt tātad to, cik dzīva ir šī te vēsturiskā atmiņa attiecībā uz šo te pašreizējo drošības izjūtu. Jā, protams, bet... Tas ir tas interesants jautājums, par ko esmu domājusi Ungārijas sakarā, jo, kā mēs zinām, Ungārijas attieksme šobrīd gan pret Krieviju, gan pret Putina režīmu ir tā daudz maigāka nekā, piemēram, Polijai. Ir kā nebūtu bijis 56. Nu, gads. Tieši tā, un es esmu par to runājusi ar tiem, nu, ar kaut kādiem saviem poļu kolēģiem un draugiem, par to, nu, kāpēc tas tā ir, kāpēc Ungārijas sabiedrībai tas nav tik būtisks jautājums, es Krīvijas draudz, kāpēc nav šī tā vēsturiskā atmiņa, kas tā kā stiprinātu to apdraudējumu izjūtu. Nu, tās atbildes mums īsti nav tā kā... Jā, vēsturiskā atmiņa ir svarīga, bet kā tās vēsturiskā atmiņa veidojas, kādi ir tie faktori, kas mums liek, nu, mums kā sabiedrībai uz kaut kādu mūsu vēstures periodu skatīties, viņam pievērst vairāk. Jo, teiksim, Ungārijas gadījumā šis te Trianonas līgums, kas, nu, pēc Pirmā pasaules kara, kur rezultātā Ungārija zaudēja, nu, Austro-Ungārija kopumā, un Ungārija tai skaitā zaudēja lielu daļu savas teritorijas. Nu, man daudzi ungāri kolēģi teikuši, ka tā ir tā viņa vēsturiskā trauma, un tā kā tā vēsturiskā trauma ir tā būtiskākā, tad, teiksim, viss šī te sociālisma pieredze, un arī 56. Gads, ka tas kaut kā ir atbīdījies otrā plānā. Teiksim, arī pašreizējā, nu, pie varas esošie spēki Ungārijā, viņi ļoti tā kā spēlē uz šīm te Trianonas traumas jūtām. Tā kā tā vēsturiskā atmiņa, jā, viņa mums ir, bet, nu, mums arī ir jāatceras, teiksim, ir politiskie spēki, kas ar viņu var manipulēt, arī, teiksim, ģimenes personīgās pieredzes var likt mums tā kā vairāk izjust kādu vēstures periodu, kā to definējošo, uz kuru skatoties ar mums arī tā kā ir jāveido savu mūsdienu dzīvi. Bet tas, kas šobrīd notiek ar Krievijas un Putina iebrukumu Ukrainā, kā jūs, nu, ir iespējams skatīties to, kā jaunas impērijas būvēšana, un to ir iespējams apskatīt arī kā Padomju Savienības sabrukuma turpinājumu. Kā jūs skatāties uz to? Nu, es uz to skatos kā tādu mēģinājumu saglabāt to, nu, mēs viņu varam saukt par tādu postkoloniālo impēriju, nu, tajā brīdī, kad impērijas sabrūk, nu, viņas visas cenšas saglabāt ietekmi tajās, nu, bijušajās, tajās valstīs, kas kādreiz ir bijuši šo te impēriju teritorijas. Bet cik ilgi brūk impērija? Nu, tur pastāv tāds viedoklis, nu, ka tur politiskā kultūra mainās vienas paaudzes laikā, tas ir apmēram 30 gadus, cik ilgi brūk impērija? Nu, tas ir droši vien ļoti labs jautājums. Jā, ne, tas ļoti labs jautājums. Nu, mēs redzam, ka šeit, tiksim, nu, tas arī ļoti lielā mērā atkarīgs no tā, kas notiek ar to, kā, lai saka, to bijušo metropolu pēc impērijas sabrukuma. Ja tā bijusī metropola, ja viņai ir resursi, un ja viņai ir iespēja
nu, es teiktu, ne ar spēku, bet ar to, ko sauc par to maigo varu vai maigo spēku, jo viņai ir iespēja un arī, nu, zināšanas un prasmes izmantot šo te nu, ekonomisko ietekmi, šo te maigo varu, tad viņi to impēriju var kaut kā tādā neformālā veidā uzturēt. Nu, tieksim, tas ir tas, ko, nu, Krievija centās darīt 90. Gados bijušajā padomju savienībā. Tieksim, tā neatkarīgo valsts sadraudzība, tas jau bija tāds mēģinājums. Un tādā ziņā Baltijas valsts izdarīja ļoti, ļoti prātīgu lietu, ka viņi, nu, tas mūsu pagrieziens pret rietumiem, viņš bija tāds ļoti straujš, un principā, nu, tā ļoti ātra un tāda, nu, ļoti spēcīga virzība uz rietumiem, uz visām rietuma institūcijām, īpaši atpakaļ neskatoties. Nu, pārējās bijušās padomju savienības republikās pie varas bija tā, nu, šīs te prokrieviskās elites ļoti daudz kur, un tas arī palīdzēja, nu, šo te postkoloniālo impēriju, neformālo impēriju saglabāt. Un bet, ja tad, mēs paskatāmies, kā tiek veidot enerģētikas politika pēc 90. Gada visās tajās Baltijas valstīs, tad mēs varam redzēt, ka strauši pagrieziens uz rietumiem gluži nenotiek. Jā, tā ir, jā. Un, un jūs esat šo jautājumu rakstījusi, jā. Jā, un tas ir ļoti būt, teiksim, kā es saka, tas mūsu pagrieziens uz rietumiem ir strauši salīdzinājumā ar pārējām bijušajām republikām. Viņš varētu būt daudz bijis daudz radikālāk, ja šī te mūsu enerģētikas politika būtu bijusi pārdomātāka. Un mēs, un tas arī ir, nu, teiksim, kaut kas, ko es arī savā grāmatā cenšos parādīt, ka, ja Baltijas valstīs notika šī te, nu, kā saka, šis te sākumā asais pagrieziens pretī neatkarībai, pēc tam rietumu virzienā, un tas jau ir kaut kas, par ko es grāmatā vairs īsti nerakstu, tikai pašā nobeigumā, bet tas vienmēr, tas nekad nebija, kā lai saka, tāds automātisks vai nu, kaut kādo, nu, jā, tas nekad nenotika automātisks, tā vienmēr bija iekšējo politisko procesu, iekšējo diskusiju, iekšējo strīdu, iekšējo politisko cīņu rezultāts. Un mēs redzam, nu, tā mūsu enerģētikas politika, nu, viņa ir sekas tam, ka šiem te, nu, promaskaviskajiem spēkiem, kas reizēm politiskajiem iemeslu dēļ, bet ļoti bieži vienkārši finansiāli, materiāli, ekonomiski iemeslu dēļ ir vēlējušies saglabāt šīs saiknes ar Krieviju, nu, viņiem ir bijusi ietekme mūsu politikā. Un, ja tas tā nebūtu, tad mums būtu pilnīgi cita enerģētikas politika. Un tas varbūt arī kaut kādā mērā, varo, iespējams, arī ir sekas tam, nu, ka neviens, nu, tieši tāpat kā mēs pārmetam rietumiem, ka viņi ir bijuši naivi attiecībā uz Krieviju, nu, tā arī, nu, arī mums, es domāju, ka ļoti maz bija to cilvēku, kas būtu gaidījuši, kas tā kā patiešām rēķinājās ar to, ka notiks Krievijas iebrukums Ukrainā. Vai šī enerģētikas politika izskatās atšķirīgi arī triju Baltijas valstu salīdzinājumā? Vai tur ir zināmas, nu, līdzības ar citiem politiskiem procesiem katrā no valstīm? Jūs savā kādā no rakstiem runājat, ka pēckara augstā, augstā kara to pasauli, kas ir pēc augstā kara, lielā mērā noteica, nu, ir tāds viedoklis, ka noteica Vācijas apvienošanās jautājums, kas bija tas centrālais jautājums, mm-hmm. kāpēc vispār augstais karš beidzās, jo bija jābeidz šīs sadalītās Vācijas eksistences. Jūs apgalvojat, ka tas gluži tā nav, proti, ka Vācijas apvienošanās nebija tā, kas noteica Baltijas valstu vai Ukrainas nākotni. Kāpēc ir svarīgi un ko no tā var secināt? Nu, tas arī tāds, kā saka, vēsturnieku debatas, jo, nu, ir bijis arguments, ir brīnišķīga grāmata, ko sarakstījis Marijas Sarota, kas ir 1989, un tā grāmata, kas ir ļoti laba grāmata, kurā viņa apraksta to, kā, nu, dažādi starptautisko attiecību arēnā esošie spēlētāji centās izmantot Vācijas apvienošanās, tās sarunas starp Franciju, Lielbritāniju, abām Vācijām, Padomju Savienību un ASV, kā šīs te valstis, kā dažādi spēlētāji šajās valstīs centās šīs sarunas izmantot, lai caur viņām panāktu tādu Eiropas kārtību, ko viņas jau uzskatīja par izdevīgu. Bet, un tā grāmata ir ļoti laba, bet, nu, viņa principā pie tā arī apstājās, un tas arguments ir tāds, ka Vācijas apvienošanās sarunas arī tad izveidoja to jauno Eiropas kārtību. Bet Vācijas apvienošanās sarunas, nu, viņas beidzās 90. Gada rudenī, kad tika parakstīts šis te apvienošanās
līgums, un tad, nu, bet tajā brīdī jau tas jautājums par to, kas notiks pēc tam ar teiksim, Padomju Savienību, kas joprojām eksistēja. Kas notiks ar Austrumu Eiropu, kas no vienas puses bija uzsākuši ar demokrātisko kursu, bet nebija īsti skaidrs, vai viņi varēs pievienoties Eiropas kopienai. Tāda doma tajā laikā sāka parādīties. Teiksim, par NATO paplašināšanos tajā laikā neviens nerunāja. Un tas arguments, ka caur Vācijas apvienošanos principā tika izlēmts, ka tās rietumu struktūras, kā NATO Eiropas Savienība, ka viņas vienkārši turpinās plēsties uz Austrumu pusi, nu, tas arguments, manuprāt, nu, viņš vienkārši īsti nestrādā, ja mēs pastāmies uz to realitāti, jo tas jautājums, kas notiks ar Baltijas valstīm pēc viņa neatkarības, kāda būs mūsu ārpolitika, dažādiem arī šīs te starptautisko attiecību spēlētājiem bija dažādi skatījumi uz to, kas Baltijas valstīm būtu jādara. Tas, ka Baltijas valsts varēs iestāties NATO, nu, tas ļoti ilgu laiku šķita tās neiespējams sapnis. Līdz ar to, nu, manuprāt, vienkārši tas process, kurā veidojās tā jaunā Eiropas kārtība, viņš ir daudz garāks. Tas nebeidzās 90. gadā. Tas ir daudz garāks process, un šo procesu, nu, vēl lielākā mērā kā Vācijas apvienošanās ietekmē Padomju Savienības sabrukums, un tas, kā šis te Padomju Savienības sabrukums tiek menedžēts vai netiek menedžēts. Latvija, jūsuprāt, ir vairāk pakļauta, nu, tam Krievijas vai gāzes lobijam vai politikas ietekmē attiecībā uz lēmumu pieņemšanu? Nu, ja mēs pasalīdzam Latvijas situāciju un Lietuvas situāciju, nu, tad Lietuva ir panākusi to enerģētisko neatkarību, nu, daudz lielākā mērā nekā mēs. Bet kādi ir tie, jūsuprāt, nu, tie, tās mācības, ko mēs varam gūt, domājot, nu, par daudziem procesiem, gan par nākamajām vēlēšanām, gan arī par kaut kādām ilgtermiņa risinājumiem? Mācību no... No šīs te, nu, iepriekšējo 30 gadu, nu, politikas, kāda viņa ir veidojusies pēc tā 90. Gada. Vai no vēstures gūst vispār, jūsuprāt, mācības? Tas ir tāds sarežģīts jautājums, vai no vēstures vispār var gūt mācības, jo tie vēsturiskie procesi, tad, kad vēsturnieki par viņiem raksta, tad tie vēsturiskie procesi izrādās, ka viņi ir ļoti, ļoti sarežģīti, pretrunīgi un ļoti niansēti. Un teiksim, nekad nav viena faktora, mēs nevaram izskaidrot kaut kādus politiskos procesus ar kaut kādu vienu faktoru, kas nospēlē lomu. Vienmēr ir vairāk faktori. Un tieši tāpatās arī ir kaut kāda notikuma sekām. Vienmēr tās sekas ir, nu, viņas ir komplicētas, viņas ir tādas sarežģītas. Un tad, kad mēs cenšamies runāt par mācībām no vēstures, tad parasti mēs paņemam kaut kādu tādu vienu faktoru, kas mums tā eleganti palīdz, ko mēs varam pārcelt no tā laika uz teiksim, mūsdienām un teikt, nu, tas jau principā ir tāpat, un tajā laikā notika tā, un tāpēc mums arī jārīkojas kaut kādā konkrētā veidā. Mēs, teiksim, mēs to redzam ļoti bieži mūsdienās, kad tiek runāts par to, kā Versaļas līgums pazemoja Vāciju, un tāpēc Hitlers nāca pie varas, un šo argumentu, teiksim, Makrons ir minējis attiecībā uz Putinu, ka mēs nedrīkstam viņu pazemot, jo tad notiks kaut kas vēl sliktāks nekā Putins. Bet, nu, un tad, ja mēs pastāmies konkrēti, kas bija Versaļas līgums, kas bija Vēmāras republika tajā laikā, kas ir Krievija šodien, un arī kāds īstas Versaļas līgums bija, tad ir skaidrs, ka šis te, tā ir vienkārši, kā saka, tāds retorisks paņēmiens, kam nav nekas īsti apakšā. Līdz ar to es esmu ļoti, nu, kā saka, uzmanīgi, kad man prasa par mācībām no vēstures. Nu, bet ir daži, kas saka, nu, tur bērni mācieties fiziku, tad jautājums, bērni, kāpēc mācieties vēsturi? Nu, vēsturi mums palīdz saprast kontekstu. Mums viņa palīdz labāk saprast cilvēku motivāciju, jo tās mācības no vēstures, nu, viņas jau ietekmē tos lēmumu pieņēmējus. Viņi, nu, tas, ko cilvēki domā, kas, teiksim, vēsturē kaut kādā periodā notik, nu, šis te izpratni par vēsturi, viņi ietekmē lēmumu pieņemšanu. Viņi palīdz arī saprast kontekstu un motivāciju tam, kā cilvēki rīkojās mūsdienās. Un, protams, mēs varam skatīties arī uz kaut kādām līdzībām un domāt par to, kā līdzīgi procesi pagātnē, pie kā viņi noved. Mums nevajag domāt, ka tas notiek novedīs pie tieši tā paša, kas ir noticis kādreiz pagātnē, bet mēs varam skatīties, ka, nu, ja mēs ejam šo ceļu, kas tur galā var būt, vai arī citu ceļu, un kas tādā gadījumā var notikt. Nu, bet mēs redzējām pēdējā pusgada laikā, nu, diezgan bieži tādā politiskā līmenī, nu, nelīdz galam izteikt rietumu izpratni par to, kas ir Austruma Eiropa, kas ir šis reģions, kas ir šī reģiona vēsture. Un, nu, es nezinu, tikai līdz pat
dažus mēnešus atpakaļ mēs redzējām kaut būtisku kaut kādu aspektu maiņu, nezinu, Madrides samitā, jau cita līmeņa lēmuma attiecībā uz Baltijas valstīm tiek pieņemta un tam līdzīgi. Tas nozīmē, ka jūs arī esat nu, pētījusi daudzās un dažādās universitātēs Austrumeiropas vēsturi, sākot no ASV un beidzot ar nu, Lielbritāniju. Kā jūs redzat, nu, cik lielā mērā tā Austrumeiropa aizgāja kā tāds nu, vairs jau neinteresants pētījuma objekts līdz pat nu, 24. februārim? Nu tā, jā, tā teiksim ir tāda nopietna problēma, ko tagad saprot ļoti daudzās Rietumeiropas. Bet arī es domāju, ka pašas Austrumeiropas universitātēs, cik mazas ir zināšanas par tā saucamā Austrumeiropa, kas vispār Austrumeiropa ir. Tas arī ir tāds interesants jautājums, kā mēs definējam, vai mēs runājam par centrālo un Austrumeiropu, vai mēs tā kā paliekam pie tā augstā kara iedalījuma, kurš joprojām ietekmē to veidu, kā, nu, kā notiek politiskie procesi. Bijusi Austrumeiropa tāda, kā viņa bija augstā kara izpratnē, vai mēs skatāmies jau uz kaut kādām citām konfigurācijām, teiksim, tas, ka daļa valsts kā Ungārija, Čehija, Polija, Baltijas valsts mūsdienās ar Eiropas Savienībā, tad līdz to tā nu, kaut kā ziņā vairs nav tāda patra Austruma Eiropa kā Ukraina vai Baltkrieva vai Moldova. Bet, nu, lai arī jā, lai kā arī mēs uz to neskatītos, tā ir būtiska problēma, ka pēc 91. Gada gan Krievijas vēstures pētniecība, gan Krievijas politisko procesu pētniecība, gan Austruma Eiropas vēstures un politikas pētniecība, nu, viņa kļuva mazāk interesanti, jo, nu, bija, kā teiksim, esmu runājis ar franču kolēģiem, kas, nu, kad bija tāds laiks, kad visi mācījās krievu valodu, tas bija augstais karš, teiksim, ja tu gribēji veidot tādu interesantu karjeru akadēmiskajā vidē, tad, nu, krievu valoda bija ļoti noderīga, un tad pēc 91. Gada, nu, tad daudz nopietnāk, tas sāk skrīties kaut kādam arābu valodu, jo, nu, viss šis te konteksts, kas mums bija ar tuvajiem austrumiem un arī ar Ziemeļāfriku un tā tālāk un tā joprojām. Nu, un pēc tam tad, nu, ķīniešu valoda, nu, iespēja izprast Ķīnu, iespēja tā kā sekot politiskiem procesiem tur kļuva aktuāli. Bet, nu, protams, ka 24. Februāris, tā kā saka, ir, nu, pilnībā atkal pagriezis to, kā saka, to svarīgumu hierarhiju kaut kādā veidā, nu, izmainīs, kas ir svarīgi, kas nav svarīgi starptautiskajās attiecībās, no kurienes var nākt draudi, no kurienes viņi nevar nākt. Paldies, tas bija Raidījums brīvības bulvārs. Studijā bija vēstures zināju doktore Una Bergmane, kur strādā par pētnieci un pasniedzēju Helsinku universitātē. Raidījuma vadīgi Ins Grūbe ierakstīja Toms Šits un Montēja Nora Micpa. Paldies!